Lielākais Latvijas lauku dievnams Cesvēns evaņģēliskā luteriskā baznīca Latvijas valsts svētku nedēļas ietvaros, kopā pulcējot bijušos mācītājus un draudzes draugus, nosvinējusi 140. Dzimšanas dienu. Tā sajūta ir pateicība, jo esam gājuši cauri arī grūtiem brīžiem, kad dievnams bija izpostīts un draudze nevarēja nākt kopā, lai svinētu dievkalpojumus. Taču šobrīd mēs varam patiešām Dievam pateikties, kad mums ir nams un viņš vēl stāv un šeit Dieva vārds var skanēt. Tā svētka sajūta, ka mums ir ko svinēt, mums ir vērtības, mums ir dievnams, mums ir draudze, kas ir šeit. Un tā ir tā brīnišķīgā svētka sajūta. Tad, kad es pirmo reizi šeit ienācu, tad man bija tā sajūta, ka šis ir katedrāle lauku vidu vai pilsētā. Laukos pēkšņi atrodas tik majestātiski un skaisti katedrāle. Un arī, ka šeit ir ēģeles. Tāpēc tas priekš manis tā bija īpaši, ka es dabūju šeit kalpot. Tad es tiku ievēlēt par biskapu, kur es tagad kalpo katedrāle Liepājā. Bet šis ir tā, priekš manis tas bija ļoti tā labu sagatavošanas laiks, ko es arī savā pašreizējā kalpošanā nest līdzi. Es vienkārši skatos uz šo baznīcu un es skatos kā uz savām mīļām mājām. Es zinu, ka šī ir viena no lielākajām lauku baznīcām. Viņa ir pārsteidzoši liela un plaša, jo sākotnēji viņa tika celta 2500 cilvēku. Un, protams, bet viņa ir iespaidīga, bet man viņa vienalga neliekas liela, man viņa liekas mīļa vienkārši. Šī dievnama arhitekts ir Pauls Maks Berčī, kurš savā dzīves laikā projektē tikai trīs baznīcas – Liepājas Annas, Cesvēnas un Lietuvā baznīcu. Un vēlāk arī tālu no savas Liepājas viņš šeit vada un šo visu dievnamu būvniecību. Pirmajos gados šeit ir ārkārtīgi liela un plaša draudze. Draudze sasniedz apmēram 3000. Šobrīd mēs esam kā 200. Cesvēns dievnams iesvētīts 1879. Gadā, un būtiski, ka viens no celtniecības finansētājiem bijis Cesvēns mūžas īpašnieks Adolfs von Wulfs, kas vēlāk šķeltos laukakmeņus un sarkanos ķieģeļus izmantojas arī savas pils būvniecībā. Baznīcas lūk šī arhitektūras forma, jā, viņa patiešām ir būvēta krusta formā, un tas patiešām ir arī tā, nu, gan ārēji saskatāms, gan arī iekšēji saskatāms. Un ir arī atgriezušās vēsturiskās vitrāžas, tādas, kādas patiešām bija šīs baznīcas pirmsākumos, ļoti greznas un skaistas. Un vēl joprojām šeit skan trīs baznīcas zvani, kas ļoti reti kurām luterāņu baznīcām, un ja viņi skan viss vienādi, tad skan mažora akordā. Jāpiebilst, ka, lai arī draudze ir salīdzinoši neliela, tā vienmēr centusies rast finansiālus risinājumus gan dievnama, gan viņa lielākā lepnuma vairākās 160 gadus seno ērģeļu restaurācijai. Ramons Zariņi, Haralds Grīnvalds, Vidzemes televīzija.